Pēc Izglītības un zinātnes ministrijas pasūtījuma veiktajā pētījumā aprēķināts, ka sakārtojot skolu tīklu, vidusskolu skaits jāsamazina līdz 130. Un kā šorīt raidījumā rīta panorāmu uzsver Izglītības ministrs, plāns esot ciešā saistībā arī ar nulli pieņemtā pedagoga atalgojuma paaugstināšanas grafika izpildi. Bet pierīgā nemainīgs vidusskolu skaits būtu jāatstāj vien Babītes, Mārupes un Ādažu novadā. Taču vairākums pierīgas pašvaldību domā nevis par reorganizāciju, bet gan daudz miljonu projektiem skolu infrastruktūras uzlabošanai. Un turpina TV Spektrs. Iedzīvotāju skaits pierīgā pieaug, tomēr daudz skolu klases vidusskolas posmā ir pustukšas. Stopiņu novada Ubrakas vidusskolā sākumskolas posmā ir pat 4 paralēlu klasēm, bet vidusskolas posmā vien 80 audzēkņi. Skolu tīkla sakārtošanas pētījumā šo skolu ieteikts reorganizēt par pamatskolu. Tikmēr pašvaldībā tiekot izstrādāts projekts skolas ēkas paplašināšanai. Un mums arī Stopiņu novadā ir viedoklis, ka šis te pētījums, šajā pētījumā ņemtie visi faktori, ņemti vērā tikai daži faktori no visiem, kas ir vidusskola, kas no kā ir atkarīgs bērnu skaits vidusskolas klasēs. Un mūsu novadā ir viedoklis, ka Stopiņos vidusskola būs, jo mums ir augošs bērnu skaits arī vidusskolas posmā, un par to mēs esam lepni, jo mēs esam daudz darījuši, lai tā būtu pēdējos gados. Vismaz sāk vidusskolēni pierīgā ir Saukrastu novadā, kur atrodas divas vidusskolas. Zvejniekciem vidusskolā, ko pētījumā ieteikts reorganizēt par sākumskolu, vidusskolas posmā ir tikai 10. un 12. Klase. Nu, vismaz 10. klases skolēniem tagad būtu jādod iespēja vidusskolu pabeigt. Nu, protams, mēs ceram, ka nākamajā gadā arī spēsim nokomplektēt 10. klasi. Lai motivētu audzēkņus uzlabot sekmes no šā gada, labākie vidusskolēni saņems stipendijas, bet par skolas reorganizāciju netiekot domāts. Pietiekams iemesls nesot arī šonedēļ pieņemtais pedagogu atalgojuma grafiks, kura izpilda būšot ciešā saistībā ar skolu optimizāciju. Domāju, ka par atalgojumu vienmēr mēs varam gribēt vairāk. Pret to noteikti neiebilstam, bet ja mēs likvidējam šo te vidusskolas posmu, tad, protams, vairāku likmju nebūs, un skolotāji būs spiesti braukt kaut kur tālāk, tas jau atkal ir sarežģītāk. Par ieteikto skolu reorganizāciju nedomā arī Ulainas un Ķekavas novados. Pašvaldībās arī pieļauj, ka pēc saimas vēlēšanām daudz kas mainīsies. Turklāt minimālais skolēnu skaits, ko turpmāk pieņems ministru kabinets, nemaz vēl nav noteikts. Bet uzreiz saku, neko jau mēs nevaram komentēt, jo mums ir MK noteikumi jāizstrādā līdz šā gada 31. augustam. Un līdz tam notiks diskusijas un par to lems. Kā šorīt Latvijas televīzijas raidījumā rīta panorāma teica Izglītības ministrs, sarunas ar pašvaldībām turpināsies. Skolu tīkli iecerēts sakārtot nākamos 6 gadu laikā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.